Man ir liels prieks, ka jūs esat ieradušies tik uplā skaitā uz Arabeskas, nu jau, sesto koncertu. Kur tavas acis nolaižas iedegas liesmiņas, rokas prātas ieskanas un austrumu dziesmiņas. Kur tavas acis ieplūs no tāna jasmīnas, opijas un nirvāna. Kur tavas acis iecētas aizskriet kliedzienas. Un sakanā apmetnī mirst nevainīgs vērsis. Kur tavas acis ziemo, nekad vairs nemodīsies sasalot dzīves. Zem ziemeļbriežu apjukušām kājām, kur tavas acis manas pieneklo pie laika. Vēl laika nav un nav bezgalības. Jasmīnas ziedlupiņas griežas, griežas un griežas. Šodien koncertā piedalīsies dejotāji, dziedātāji. Arabeskā dejo gan studenti, gan arī pasniedzēji. Tas ir tāds unikāls gadījums, ka ne tikai tie, kas šeit mācās, bet arī tie, kas māca, piedalās šajā visā ambrāžā, ko sauc par deju, un ar kuru tāpat kā ar teātri, ja saslims, tad no tā netiek vaļā. Un šodien jums dejos Liepājas universitātes deju studija Arabeska, dejotājas Zitas Valtas vadība. Aplausi! Tāpat arī ciemiņi, deju grupa, Stihija, viņi ir no Rīgas. Un, kā smējies, skolotājiem parasti ir arī sekotāji. Tas ir vai nu audzēkņi vai domu biedri. Un savu deju grupu Rīgā ir izveidojusi Ieva Kļaustiņa. Un viņa ir jau bijušās Liepājas pedagoģijas akadēmijas absolventi. Tad viņa vēl nebija universitāte. Tātad aplausi arī deju grupai Stihija no Rīgas. Dziesmas izpildīs. Skaisti dziedās. Vokāli mūs priecēs, nu kā vēl lai tā pasaka. Liepājas mūzikas vidusskolas trešā kursa audzēkne. Marija Konopļova. Viņa ir pasaules grand čempione dejās. Viņa ir absolūtais čempions vokālā Amerikā, Hollywoodā. Viņa ir ieguvusi tātad balvas. Viņa ir arī pirmās vietas ieguvēja gan dejās, gan dziedāšanā Horvātijā, tādā pilsētā ar nosaukumu Poriča. Kā arī vairāk kārtēji starptautisko konkursu laureāti. Aplausi arī Marijai. Arī šodien mēs viņu dzirdēsim. Tāpat arī dzēja, ko es te sākumā lasīju, un tā kā tāds motīvs caurvīsies caur visam šim uzvedumam, kuram ir nosaukums svežzemju ziedlapiņas, jo meitene šodien tik tiešām izskatās kā krāsaiņas ziedlapiņas, kuras ir sabirušas šeit universitātes zālē. Dzēju ir uzrakstījusi mūsu pašu Liepājas universitātes latīņu valodas pasniedzēja Ineta Stadgale. Viņai ir iznācis dzējoļu krājums, viņa sauguma puķas, milzīgi aplausi Inetai. Viņa gan šovakar pati nevarēja ierasties, jo slimība viņa ir pieveikusi, viņa guļ mājās un dzer karstu tēju un droši vien pārdzīvo līdz meitenēm, kā no viņām ies. Tāpat arī neviena dejotāja, tāpat kā aktieru skatuvs, nebūtu baudām, ja viņiem nebūtu mugurās smukas kleitas, kā saka. Un Spāņu kleitas ir šūsi mākslas katedras lektore. Arī viņa ir Arabeskas dalībniece Daina Ģībiete. Arī viņai milzīgi aplausi. Jo man liekas, ka šūt, tā ir arī māksla. Tas ir jāprot. Nu, tad nevilksim garumā. Jūs redzēsiet divas dejojošas zvaigznes, divas dejojošas ziedlapiņas no Spānijas laukiem. Thank you.
Yes.
dejo manos matos. Es skatos, ilgi skatos. Uzzied sarkanu tulpju dārzi. Un arī šeit, un bez tāds zālē, zāle piepirst pilna ar sārtām ziedlapiņām. Tās ir nekā nevienas citas ziedlapiņas, kā flamenko ziedlapiņas. Aplausiem! Stiklos sen dzīvo teiksmēm putni, un teiksmēm spārni atver un aizver gada laikus. Krīt ledi, krīt rasa, krīt un sastingst, tavas rokas cēlās noblāstīt. Un šovakar teiksmēmie putni aiznesīs mūs vēl tālāk, uz austrumiem, kur ziedlapiņas griežas un griežas dažādās krāsās, formās, skaņās un ritmos. Solo izpildīs Poļina, Šepirjova un Liana Sukhanova. Aplausi!
Dievu.